Krievijā 2006.7. gadā auga vairāk par 70%. Un tagad jau, kad, teiksim, krīzes maksimālais punkts jau ir, nu, es gribu teikt, ka jau ir viņš kaut kur pagājām. Un tagad runa, ka šito izaugsmie saista tieši, tā kā Māris pateica, likviditātes ļoti lielu piedāvājumu. Un ļoti spožs piemērs ir Rusāla un Rīgas Nikļu, kad uzņēmums ņem kredītu, lai pirktu cita uzņēmuma kontrolu paketi. Vismaz ideja bija tāda. Un jautājums ir tāds, vai tādu skaidrumu var pielietot Baltijas tirgumu, ja viņš ir pārāk maz? Paldies. Paldies. Ja ir jautājums par to, vai, teiksim, ņemot vērā, kas notiek finanšu, teiksim, arī uzņēmumu starpā, protams, arī uzņēmumu tiek iespiest likviditātes problēmās, un vai tagad, teiksim, piešķirs, teiksim, centrālās bankas, lai teiksim, palīdzētu kaut kādiem uzņēmiem. Paldies. Es ceru, otrais tā paša grābekļa, es neuzkāpšu, bet kas viņi zina. Tad diez vai Latvijā tas būtu, jo vienkārši šādu praksu, teiksim, valdībai, teiksim, caur banku sistēmu kaut kādā veidā tieši atbalsta diez vai. Mēs skatāmies ar netiešiem instrumentiem noteikti. Sakiet, jūs skatījumā, kas notiks nākotnē ar katru atsevišķo šo te Baltijas valstu tirgu? Nu, mēs runājam par biržām un par uzņēmumiem, kas tur ir kotēti. Latvija, Lietuva, Igaunija. Jums ir tas savs skatījums? Un arī tāds industriāls griezums, varbūt, ka tas, kas šobrīd te notiek riņķi apkārt, kaut ko lielā mērā maina tajā spēku samērā. Respektīvi, pēkšņi parādās, ka interesanti ir, nezinu, vienas nozares uzņēmumi, kas līdz šim ir, nu, rezidējuši. Tā, kaut kur, Nu, lūdzu. Sākušie. Manuprāt, kā jau es teicu, interesantākās būs noteikti kompānijas no nozarēm, kas ir mazāk saistītas ar ekonomikas cikliem, un tas būtu, teiksim, telekomunikācijas, komunālo pakalpojumu sniegšana, piena pārstrāde un tā tālāk. Un, nu, jābūt šim dividenžu faktoram, kas principā kaut kādā veidā tomēr noliek kaut kādu grīdi šai akciju cenai, jo, piemēram, ja jūs pastamies uz kaimiņu telekomunikāciju uzņēmumiem, mēs Telekom un TOLT, tad viņu dividenžu ienesīgums jau pārsniedz 10%, par ko 12%, manuprāt. Kas šajā gadījumā nozīmē to, ka, principā, nopērkot šīs akcijas, jūs vidēji kaut kādas 12% gadā saņemsiet dividendēs, pieņemot, ka dividenžu apjoms nemainās. Un, nu, manuprāt, tas ir ļoti veselīgs ienesīgums, un tas, kas notiek ar šo akciju cenu, teiksim, tajā starppieriodā, nebūtu tik svarīgi. Vēl viens faktors, kam vajadzētu būt kompānijām, kurās varbūt tomēr ir vērts investēt, ja kādam ļoti gribās, tad tas ir kvalitatīva korporatīvā pārvaldība. Un šo faktoru noteikti nevajadzētu novērtēt par zemu, jo, nu, kā jau es teicu, diezgan daudziem uzņēmumiem šobrīd ir iecenots tas, kad tie tiks likvidēti par drausmīgi sliktām cenām un mazākuma akcionāru praktiski nebūs neko. Un diezgan bieži ir saistība tieši starp korporatīvās pārvaldības kvalitāti un to, cik zemu šīs akciju cenas krīt. Tāpēc tā būtu tāda lieta, ko būtu jāpievērš uzmanība. Ja mēs runājam par Latvijas, Igaunijas un Lietuvas akciju tirgiem, kur būs labāki, es domāju, ka pārāk lielai diverģencei un jeb atšķirībai starp šo akciju tirgu dinamiku īpaši nevajadzētu būt. Varbūt vienīgi būs tas, ka Rīgas fondu biržas indeks piedzīvos mazākas svārstības, bet tas būs tīri tehniski iemeslu dēļ, jo tur ļoti lielu svaru no šī indeksa sastāda 3 kompānijas, un tīri, teiksim, no kurām viena ir Latvijas gāze, un otra, manuprāt, bija Nodel banka, kuras principā svārstās mazāk, un līdz to sanāk, kad arī indeks nokrīt mazāk. Tas tā mans viedoklis. Paldies, Natāļa. Jā, tad runājot par Rīgas fondu bieži Viļņas un Tallinas, es domāju, ka jau kādu periodu, varbūt jau gadu, 2 gadus, 3 gadus, daudz investori uztver tos visus tirgus kā vienu tirgu. Un es domāju, tas efekts pastiprināsies ļoti izteikti arī nākamajos gados, ka principā nebūs tā, ka mēs ieguldam tikai Latviju, mēs iegulda gan Lietuvu, gan Igauniju un skatās uz to tirgu kā uz vienu. Tad tas otrais faktors, kas ļoti izteikts arī, ka investori skatās uz tam likvidākām kompānijām. Es domāju, tas, kas bija bija pagājušo mēnesī, un es ceru, ka neatkārtos, ka cilvēkiem bija akcijas, kuras viņi gribēja pārdot, bet nevarēja pārdot, tur, ko mēs sastopamies ar tādu problēmu, tika pastiprināsies to efektu, respektīvi, cilvēki pirks akcijas neatkarīgi, vai tas ir tirgus vietējais, vai tas ir Baltijas, bet skatīsies Baltijas mēroga, un pirks tas likvidākas akcijas, un mūsu Latvijas kuģniecība tikai, teiksim, apstiprināt to faktoru. Mārtiņ?
Es vairāk no makro viedokļa šajā situācijā. Ja mēs skatāmies uz Baltijas valstīm, tad, protams, Lietuva mazliet atšķirās. Līdz šim izsties, ka viņi mazliet dzīvo uz citas planētas, bet visticamāk ilgstoši neturpināsies. Ja mēs skatāmies uz Latviju un Igauniju, tad, protams, šī lejupslīde abās valstīs ir diezgan līdzīga, bet ņemot vērā, ka Igaunijā tas sākās mazliet ātrāk, visticamāk arī beigsies mazliet ātrāk, bet vienalga gan šogad, gan nākošgad, visticamāk ekonomiskā attīstība būs negatīva. Būtiski zem nulles. Ja mēs runājam par Lietuvu, tad, protams, pēdējā laikā, ko mēs redzam, tas risks, ka arī viņi mazliet iebrauc mīnusos, jā, būtiski pieaug. Tā kā ja mēs skatāmies no ja šie uzņēmumi, teiksim, fokusētos uz vietējo tirgu, jā, kas gan nav pārsvarā no visiem gadījumiem, teiksim, tas salīdzinoši maz, vismaz no Latvijā kotētiem uzņēmumiem, tad šī pelnītspēja būtu salīdzinoši ierobežota.